Tāds, ar ko vēl šis uzvedums ir īpašs, bez tā, ka tā ir pirmā reize? Šis uzvedums ir īpašs ar divām inkrustācijām, tātad parasta operā neviens neliek iekšā solo dziesmas. Mēs gribējām parādīt to, ka Rīgā Vagners ne tikai sapņo iekarot Parīzi un Berlīni, tātad par lielajām dižajām lielpilsētām un par to slāvu un attiecīgi arī tiem materiāliem labumiem, kas saistīti ar šādu slāvu, bet viņš rakstīja arī repertuāru, pilsonībai, tātad mājas muzicēšanai, viņš centās patikt, un tātad šī solo dziesma Ēgle pēc uvertīras, tā ir tiešām reverants Vagnera Rīgas periodam, šiem diviem gadiem, kurus viņš Rīgā nostrādāja, un tieši tāpat simetriski otrās daļas sākumā pēc Slavas kora mēs redzēsim iekļautu baleta ainu, kur slavenā Marijos Petipa horeogrāfija no 1877. Gada baleta Bajadēra tiks apvienota ar mūsdienu latviešu komponista Valdemāra Johansona mūziku. Tātad, lai parādītu, ka māksla neapstājas uz vietas, viss turpina attīstīties, un tā kā Vagners interesējās un viņam bija svarīgi radīt Gesamtkunstwerku, tātad sintēzes mākslas darbu, tad mēs gājām Vagnera pēdās un mēģinājām radīt sintēzes starp 19. Gadsimta operu, un 21. Gadsimta arī vizualitāti un elektronisko mūziku. Paldies, Miku, ar nepacietību gaidīsim, kad vērsies priekškars un tulīt ar valsts prezidentā Andra Bērziņu uzrunu tiks atklāta Rīga kā Eiropas kultūras galvaspilsēta 2014, un pēc brīža arī mēs ar Latvijas televīzijas starpniecību ielūkosimies Riencī pirmizrādes fragmentos. Vispirms pirmā daļa, Riencī triumfs, tapšana par vadoni. Mēs dzirdēsim slaveno uvertīru, kas bieži atskaņot un kuras galvenās tēmas esot tapušas tieši Rīgā, kā arī slavinājumu un gaviļu kori, bet nu pieslēdzamies Nacionālās operas lielajai zālē un valsts prezidenta uzrunai. Ļoti cienījamā Lietuvas Republikas prezidents kundze, ekscelences un eminences, cienījamās dāmas, godātie kungi, labvakar! Rīga kā kultūras pērle ir mirdzējis cauri gadu simteņiem, pievelkot izcilākos pasaules mākslinieks un radot jaunus talants, kas dodas pasaulē ar Rīgas un Latvijas vārdu. Šis vērienīgais kultūras notikums, kas dažādās mākslas formās atbalsosies visa gada garumā, ir apliecinājums tam, ka Rīga pamatoti pelnījusi būt par Eiropas kultūras galvaspilsētu 2014. Jaunu latviešu orģinālu operu iestudēšana un izstāžu cikli, konferences un filmu skats, tā ir tikai daļa no kultūras pasākumu spektru, ko varēs baudīt rīdzinieki, gan pilsētas viesi, kuru šogad solās būt, jo īpaši daudz. Rīga mirdzēs nevien kā kultūras, bet arī kā turisma galvaspilsēta, kam gatavojamies ar vislielāko atbildību un prieku. Vērienīgākais kultūras svētku gads saistās ar vienu no Latvijas valsts notikumiem, ar mūsu Nacionālās bibliotekas jurģiem uz jauno ēku Daugavas kreisajā krastā. Rīt daudzi no mums stāsies grāmatu draugu ķēdē, lai no rokas rokā uz jauno namu nodotu grāmatas vērtīgāko no bibliotekas mantojumiem. Savukārt izceļot grāmatniecības nozīmi visu cilvēces attīstības vēsturē, uz Rīgu šogad atceļos izstādi grāmata 1514-2014, atvedot daudzas unikālas grāmatas, kas izdotas pēdējo 500 gadu laikā un nekad nav tikušas izstādītas Rīgā. Vasarā, gluži kā dziesmu svētkos, Rīgu pieskandinās pasaules koru olimpiāde. Bet šovakar varēsim baudīt multimediālu Richarda Wagnera operas uzvedumu Riencī, par kura iestudējumu īpaši jāpateicas Nacionālajai operai. Šajā vakarā Rīgas Baltajā namā klāt esot tuviem un tāliem viesiem vēlos īpaši pateikties visiem un ikvienam, kas ir veltījuši savas zināšanas, ziedojuši laiku un ieguldījuši darbu, lai Rīga varētu godam sagaidīt šo notikumu. Paldies visiem, kas šo ideju par Rīgu kā kultūras galvaspilsētu aizsāka, pamatoja un aizstāvēja,
kas to palīdzēja īstenot gan savā ikdienas darbībā, kā biroja Rīga 2014 darbinieki, gan kā brīvprātīgie un atbalstītāji. Paldies visiem, kas ar savu māksliniecisko pienesumu un sniegumu šogad ļaus īstenoties virknē vēl nebijušu un izcilu mākslas projektu. Pateicos visiem partneriem ārvalstīs un it īpaši vēstniekiem, kuru atbalsts un sadarbība ir bijusi ļoti nozīmīga kultūras svētku programmas tapšanā. Mīļie rīdzinieki, godātie pilsētas viesi, Rīga 2014 ir dāvana mums visiem. Šis gads ir apliecinājums Latvijas galvaspilsētas Rīgas piederībai Eiropas kultūrai uz mūžu mūžiem. Lai mūsu sirmā skaistā Rīga spoži mirdz Eiropas kultūru zvaigznājā. Lai šis gads atbalsojas visā pasaulē, nesot vēsti par Rīgu, Latviju un Eiropu.